Sveiki visiem! Vienu dienu man uzvanīja Artis un saka, ka mācās pa kino operatoru un viņam vajag uztaisīt kursa, tā kā darbu, un viņš ir nolēmis to darīt pa Voyager klubu. Es pat nezināju, kādu filmu, ko es esmu jārti, davai, kad sanāks. Un īstenībā tīri daudz mums ar viņu sanāca kopā tā pabraukāt kaut ko es stipri jaunu uzzināju, kaut ko saprotiet pavisam savādāku. Un vienkārši izrādās filmai bija prezentācija un Artis dabūja 10 balles pa filmu. Un īstenībā es arī 10 reizes tikai pagaidām esmu viņu noskatījies un visu laiku baldēju. Čau, Artis! Čau! Evo, klausies, vat, tas bija kaut kas, es nevaru. 10 reizes tikai noskatījos. Tikai. Arti, tas ir tā kā dāvana domāta Voyager klubam 21 gada jubilējā, ja? Lūdzu, nav jāpat. Paldies, tas viss tev. XL man tikai maiciņas ir, bet es domāju, kas vajadzīgs. Jā, jā, es jau tāds lielāks. Klausies, ja kāds vēlās var griezties pie tevim kaut ko taču izveidosi un izdarīsi? Droši, jā. Pēc savām spējām. Jā. Koordinātas ievikšu apakšā, kā atrast Arti, un skatāmies mūsu filmiņu. Paldies tev, Artis! Jānis Gaņģis nodarbojos ar automobīļiem, gandrīz var teikt piedzimis mašīnā un vienkārši tēvs lika daudz gan skrūvēt, gan to un iepatikās tas un tā arī visa dzīve paveidojās ar automobīļiem. Man tevs kādreiz, varbūt es esmu nosapņojis to, bet man liekas, ka kādreiz bija Bauskas ielā, vai Bauskas ielā, vai kādā citā Raunas ielā, kur bija CSDD, bija sēdeklis no mašīnas uzbūvēts, un man maziņam tas iekrita acīs. Un es domāju, ka no tā man arī šitais viss gribās veidot. Saprot, kaut kas tāds laikam aizsēra, un tā man ienāca šitās mēbeles no mašīnas, un vai ne, un tad jau aizgāju širmisciet visu taisu pēc kārtas. Laikam tāpēc, ka no sākuma likās viss šausmīgākā mašīna, vai ne tāda. Bet man maiņas ceļā ienācās, ar ģimenīti iznāca aizbraukt līdz Polijai un iemīlēja momentāli. Sapratu, ka ērtāks dzīvē nav nekas bērni kā mājās. Viss pa vietām, viss kā vajadzīgs. Nezinu, tā arī. Atbraucot no Polijas, pēc nedēļas jau bija klubs. Vēlāk tam līdzīgi, es vienkārši pa nākošām reizēm, katru apriļa beidzam un svētdienu būs šodien tūsniņš.
Vienkārši, kad pats tiku pie Voyager, tad redzēju, ka ir ogrē vēl viens Voyager kaimiņam, otrs ir arī draugam vai ne. Tad vēl brālītim arī nācās piespēlēt Voyager, un tā arī momentāli mēs no sākuma jau tādu maziņu, zini, 5 cilvēciņi, 7 kaut kādi ataisījām tādu Voyager klubiņu vai ne. Un pa cik tehnisks es arī kaut ko te jaucu, laboju un sāku, un visi cilvēki arī sāka griezties pie maniem, domāju, nē, vajag ekskursijās braukt un jādara kaut kas. Un tā arī izveidojās mums tas klubs. Svētki ir vienmēr savos 35 gados es ataisīju klubu un sanāku uz dzimšanas dienu. Vienmēr mums ir arī kluba gada jubilējs, vai ne? Nu pat mēs nosvinējām 20 gadu jubilēju. Akurāts, viss ir kā vajag. Brokoli, tu teici, ka tev nebūs balva, bet tev ir balva. Liels paldies tev. Saproti, ir tāda kā paudzes nomainījušās, vai ne? Tie, kas bērni bija piedzimuši un atnegzuši klēpī, parādīt uz klubu, tie jau tagad paši brauc pie stūres un ir jau savas meitenes un veido ģimenes. Šitādi karodziņi Latvija. Saliksimies vairākus kopā. Rūs kā bite, 3, 8, viss kā vajadzīgs. Taisa. Tāpēc, ka es atmetu dzert un kaut ko vietā cilvēkam vajag un sāku filmēt, un man tas tā aizrāva, pašam patīk pamontēt, zini, tā salikt to filmiņu, un tu vismaz redzi, un cik man daudz draugi no tā YouTube kanāla visā pasaulē tagad ir, kur braucu, gan Polijā, gan visur mani cvin, un zini, man uztaisīta tā mašīna, babuška ir, zini, vecais Voyagerīts. Un tikai skaties komentāros, babušku redzēja tur, babušku redzēja uz tās robežas, uz tās. Tūliņ jau maijā mēs atkal ceļosim, tas ir tagad tāds jauns stimuliņš. Es braucu vienkārši brīnījos pa cilvēkiem, kuri dzīvo mašīnā, domāju, viesnīcas, kempers maksā kaut kādas 50, normāls kempers pieņemsim maksā 50 štukas, 40 štukas. Es domāju, visu mūžu var gulēt normālās viesnīcās pa to naudu, tur jābūt slimam cilvēkam, lai tu gulētu mašīnās. Paskaties, notiek klikšķis, un tu jau pats guli Voyagerā, kaut kur pamodies, un galvenais, ka no tā kaifu, saproti, nu negribas nekādu viesnīcu, neko. Es parasti savā braucienā izvēlos V8 viesnīcu, vienu numuriņu, kur ir mašīnas iekšā, vai ne? Tas ir mana tematika, tad es apskatos, aha, tur kā viss izveidots, bet pēc tās viesnīcas es pēc tam tik labi jūtos atkal savā mašīnītē, vai ne? Un man tur ir dušiņa visu, un saproti, un visi šitie ceļojumi, kaut kur tu apstājies tā vakarā, tumsā liekas, nu galīgā pakaļā tu esi apstājies, no rīta pamocies, tur putiņi čivina, uztaisa kafeiņu man čaņas, viņš mašīnī iespēja, izēj ārā tāda bauda, saproti, to nevar salīdzināt, ne ar vienu viesnīcu pilnīgi, tas ir kaut kas pavisam cits.
kokā. Mēs esam kompānija, kura vienmēr kopā. Par visu izbraukošajā daudz vairāk pies kokā. Par krūzes vienmēr līdzi mums ir pašiem savas. Ir iedziedāti meži, piedējotas pļavas. Par krūzes vienmēr līdzi mums ir pašiem savas. Ir iedziedāti meži, piedējotas pļavas. Mēs esam lepni, ka mēs vojažera fani. Un to mums nespēliek nekādi citi kvāni. Mēs esam lepni, ka mēs vojažera fani. Un to mums nespēliek nekādi citi kvāni.